Re! Viss ēters ir te! Mākslas muzejā Rīgas birža top jauna izstāde veltīta Vācbaltu mākslinieka rīdzinieka Georga Vilhelma Timma radošajai darbībai. Mākslinieks dzīvoja 19. Gadsimta vidū un viņam ir nozīmīga vieta gan Latvijas, gan Krievijas un arī Vācijas kultūras kartē. Tims bija apveltīts ar savdabīgu talantu, neizsmeļošu enerģiju un tieksmi pēc nezināmā. Viņa radošo mantojumu veido gleznas, zīmējumi, iespied grafika, skices, ilustrācijas, keramika, izstādē eksponēti ap 200 mākslas darbu un pastāstīs Ilze Strenga. Šeit mēs redzam arī mākslinieka pašportrētu, kur viņš tādā romantiskā veidā attēlojas sevi pie diža ozola. Vācbaltu māksliniekam, rīdziniekam Georgam Vilhelmam Timmam jau kopš bērnības ļoti patīk zīmēt nelielos albumiņos. Un mazā portreta skicīte ir viņa ceļojums uz Prūsiju. Viņa dzīves laiks ir 19. Gadsimta vidus, un tēvs novērtē Georga Vilhelma talantu. Un 15 gados viņš jau studē Pēterburgā. Viņš var būt lirisks, viņš var būt romantisks, viņš var būt arī tāds ironisks. Pārsteidz viņa tāda tēmu daudzveidība. Tims bija aizrautīgs ceļotājs, un viņam veicās arī ar skolotājiem. Pēc franču gleznotāja Oras Venē ierosinājuma Tims 1844. Gadā aizbrauca uz Franciju. Divus mēnešus ceļo arī pa Alžīriju. Šie darbi ir izstādes centrs. Afrikāņa portrets vai oriģināls nosaukums bija Neģera portrets. Viens no labākiem glezniecības darbiem Tima Dairadē, jo viņš ir ārkārtīgi izteiksmīgs. Un mēs šeit redzam ne tikai tādas cilvēka īpašības, bet arī cilvēka raksturu. Apbrīnojams ir Tima darbspējas. Viņa izdotais periodiskais izdevums Krieva mākslas lapa no 1851. Gada 12 gadus ir mākslinieciski tālaika Krievijas impērijas hronika. Tims arī pats daudz zīmē dokumentālos notikumus. Imperatora Aleksandra otrā vizīte Rīgā. Tas ir 1856. Gada, gandrīz uzreiz pēc Aleksandra otrā kronēšanas. Tajā laikā bija tādām interese sākusies veidoties par tautas dzīve, par tautas tērpam, par tām nacionālām vērtībām. Tautas tērpe uzgleznotē ar tādu lielu precizitāti un varu teikt, kā mīlestību pret to, ko viņš dara. Vēlāk viņš atveidoja tos jau litografētā veidā Krievu mākslas lapā. Viena no piecām izstādes tēmām ir atkal dzimtenē. Un tās ir mākslinieka mīļās vietas Latvijā. Piemēram, skats pie Ogres vai Lielupe vai zvejnieku māja Bulduros ar tādu tipisku Latvijas akas struktūru. Izstāde Georgs Vilhelms Tims, mākslinieks izdevējs ceļotājs no 15. Janvāra aplūkojuma Mākslas muzejā Rīgas birži. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.